Vai gadījumā nav tā, ka medus ir vienkārši cukurs ar labāku piāru? Nē. Tur ir daudz dažādu citu vielu iekšā, ne tikai tā kā cukurā, kas ir no cukurbietēm vai rīsiem vai vienalga kā taisīts. Tur ir minerāli vielas, tur ir tie paši ziedputekšņi. Tas ir tas veids arī, kā mēs varam noteikt, no kādiem augiem tad ir ievākt šis medus. Un šīs medicīniskās īpašības arī, starp citu, ir tā kā, medus ar halucinogēno ietekmi, tā kā tur... Jums nopērkams? Nē, tas ir Turcijā, viņi ir no specifiskajiem rododendriem tiek ievākts. Viņi sauc par med honey, trakais medus. No cukura kaut ko tādu nevar dabūt. Tā nav būtas Turcijā, būtu jāizlēž vasarā. Jā, tā kā tur ir man ukas medus, piemēram, arī slavenais, kas ir no Jaunzēlandes, kur izmanto gan kosmētikā, gan ārstniecībā, vēl kaut ko. Tur ir ļoti daudz dažādu pielietojumu, vērtīgu lietu, ko vienkārši tā nonivilēt līdz cukuram. Nē. Vai ir taisnība, ka nav jēgas no medus, ja to apstrādā temperatūrā virs 30 grādiem? Piemēram, paņemam uzvāram teju un uzreiz vārdošā tējā ieliekam medu. Vai medus zaudē kaut ko no savām īpašībām? Pirmkārt, es neredzu iemeslu, kāpēc vajadzētu tiešām karstā ūdenī to medu šķīdināt, un ja tā tēja ir silta, un viņā izšķīdina medu, viņš nezaudē savu vērtību, tas medus pilnīgi noteikti, ne. Man liekas, Biors arī bija veicis šos ķīmiskos pētījumus, un arī konstatējis, ka tās vērtības saglabājas. Vai viņu vajag likt verdošā ūdenī? Gan jau, ka noteikti nē. Bišķi tādā, pagaidam, tā, ja, kamēr tā tēja. Tādā normālā siltā tējā noteikti viņu var šķīdināt, un ja negrib šķīdināt, vai tad vienkārši var viņu piest klāt. Ja, Tēja arī pareizi gatavošana, ja nav gluži vārošu ūdeni izmantot, ja tur atkarībā no tējas veida, ja nemaldos zaļēja, vajadzēja viskarstāko ap 80 grādiem, teica, ka melnē pat bišķīt vēsāks derēja. Un tad jā, tad ja to medu pievieno, uztaisam tēju, pagaidam, lai tā tēja tādā temperatūrā, ka patīkam viņu dzert, un tad pievienojam medu, tad tam medum nekas nenotiks. Mm-hmm.